otrā sērija. Sākam pievienot cīsiņus. Tā kā griezt mums ir slinkums, mēs viņus varam taču arī salīvēt. Ļoti fiksi ātri. Būs super paēdienas. Veselīgi bērnu cīsiņi. Tā, tā vienam būs pat liela gabala trāpīsies. O, burkāniņā mēs varēsim ierīvēt preizi. Jā. Tas jau vairs nav interesanti, kamēr es tas arīvējuši, to mēs varam tagad atslikt. Nākamā sastāvdaļa. Svaigs burkāniņš. Ļoti veselīgs ar D vitamīniņu, karotīniņu. Audzēts var būt Latvijā. A, jūs nē. Nemaz neskatāties, tas būs pārsteigums. Tu vispār neko neredzi. Tā. Tā lūk. Jā. Pielējam vēl drusku, kas tas bija, želatīns. Nu, lai saturīgās ir, lai visiem turās vēderiņš kopā. Rīsiņa želatīniņš, caurīņa nebūs uz nedēļu garantēta. Savēdojam visu viendabīgā masiņā. Smaržo īstenībā ļoti garšīgi, pareizi? Jā. Tiešām smaržo. Ļoti veselīga kūka būs, ļoti. Ai, kāds šiem būs kūciņa. Tā. Tā nu bija tā sastāvgaļas, bija rīsiņš, cīsiņš, burkāniņš un dzintarsieriņš. Jā. Tātad mēs kaut kādā traukā, kādu atradām šī mājā, ieklājam. Nu, plēvīti. Tā, lai viss ir sterils. Mūsu mīļajiem sunīšiem. Tā. Nekam vēl drusci. Šitā. Tā. Un tagad sāksies. Tad mēs liekam iekšā garšīgo putriņu. Mēs vēl labi samīcījies. Tagad visu smuki iztaisām pa formīte. Nekas, to mēs drusciņu palapojam darba gaitā, kad viss kapliņš nolidoja. Tas piederās tie lietas. Tā. Mārtiņš rītiņš var iet atpūsties. Tā. Tā kā mums ir maliņas, nu, tad mums maliņas nepiekamas. Pilnīgi ar to ciekliņu pašai tek. Tagad dekorācija. Gatavojamies dekorācijai. Tagad ķeramies pie dekorācijas. Visu smuki sākam galiņus atstāsim uz beigām. Lātīgi izdekorēsim. Lai pašiem prieks un sunīšiem prieks.
sniega vīrs, kurš jārā nav, tad būs iekšā. Mums pietrūk galviņai, galvai. Palk galva. Tā, nē, bišķiņ garpaurītis, bet nu... Tā, mums rociņas sniegvīriņam vajag, jā. Baigi garās, nu labi. Būs garocītis. Uz slēpēm. Izdomāt cepurīti. Ņemam piparu. Un kā lai izdara? Grūti teikt. Tā. Gaidi, nesmējies. Tūlīt būs hūte. Ai, kā... Nu, būs tāds. Deguns sarkans. Burkāni mums vairs mājās nav. Tā. Acis. Žēl, ka netrīkst piparus. Astiņas būs no rupmaizītas. Un arī podziņas. Kāpēc ne? Reizi. Jā, bet... Vienāds lielāk, otra mazāka, bet nu... Kāda nu jocīga ziema, tāds arī jocīgs sniegavīrs. Tā, kas mums vēl pietrūkst? Mums pietrūkst podziņas. Podziņas arī mēs varēsim no maizītas. Tagad sniegavīram tiek veidota slota. To mēs izmantojam suņa kārumiņus kaut kādus. Tā. Slota vai grābeklis, grūti teikt. Beigās pieliekam netīru pelēcīgu Rīgas sniedziņu. Sniedziņš no auza pārsliņām. Ar to darbiņš ir galā. Ceru, ka suņiem ļoti garšos.